Kāpēc vienmēr, ka es sāku filmēt uzreiz man, kamēr lādēju sārā? Nopietni. Sveiki visiem, šodien jums mēs Alise, un šodien... Tikā atrunam. Sveiki visiem, un jums mēs Alise, un... Vēl ātrāk, to nevarēju pateikt. Sveiki, ar jums esmu es. Čau visiem, ar jums. Ar jums mēs Alise, un šodien es jums vēlos parādīt savus favorītus periodā no janvāra vidus līdz februāra beigām, tāpēc, ka šie favorīti, šīs lietas man bija arī kā favorīti uz janvāra beigā. Mēs varētu sākt, es sākšu ar šo te matu līdzekli. Šis te ir tā kā jāizsmidzina matos, ka tie ir pēc mazgāšanas tādi mitri un izsalcīti, un viņš patiešām ir ļoti labs, viņš piešķir to mirdzumu, tā teikt, mirdzumu no pjomu, jo tāds arī ir. Tu vienkārši viņu iesmidzini matos, un viņš padara tos matus daudz dzīvīgākus un apjomīgākus. Un es viņu lietāju pēc katras matu mazgāšanas reizes. Nākamais favorīts ir šī te My Battle, kas man atnāca kaut kur februāri pašās beigās vai janvāra sākumā ap to laiku. Un man viņa patika, līdz tam laikam, ka viņa man saplīsa. Un tas bija, kad otrajā vai trešajā dienā, kad esmu paņēmis skolu. Vienkārši šī, nu, ziniet, kad tā kā liek somas, domājām, parasti sakot, es viņas metu. Metu vienkārši somu, tad, nu, tā varmēr bija no stikla, nu, tā kā tāda materiāla. Un viņa plīsa, un tas ir diezgan bēdīgi, bet viņa tiešām bija forša, ja kāds vēlas, tad droši pasūdiet. Un man viņa ļoti patika, un viņa bija ļoti ērta. Nākamais favorīts ir mans telefona vādziņš, kuru es nopirku no Cindy's Lodepa šajā mēnesī, janvārī es viņu nopirku. Un viņš ir patiešām, man viņš ļoti patīk, es viņu vēl aplīmēju ar interesantām uzlīmēm. Skaistām. Vēl kā jau viss ļoti ilgu laiku, principā. Jo, nu, varbūt iemesls ir tāds, ka man vispār ļoti maz vāciņu. Bet tā viņš ļoti patika, un es patiešām viņu vēl kādā gadījis visu janvāru. Nākamās lietas ir divi lūpu balzāmi, kurus es lietoju visvairāk šo mēnesi. Pirmais ir šis te zemeņu EOS. Es nezinu, kāpēc tieši tas, bet es viņu patiešām... Man viņš vienkārši stāvēja somā, un es tā kā ielieku somā kaut kādu lūpu produktu, un tas arī viņu visu laiku lietoju, līdz saka lapmaini. Jo, nu, viņš man stāvēja zomā kādu ļoti ilgu laiku, tāpēc es viņu ļoti daudz lietoju. Un otrs lūpu balsams, kas man ļoti patika, bija, to man uzdāvināja viena meitene no mana, un kā es ļoti izdevušā mīta. Izdevu. Tā kā, I mean, viņš ļoti labi izdevās. Tad tā meitene man uzdāvināja šo te baby lips Electra no Maybelline New York. Un es viņu lietoju ļoti daudz. Tāpat kā tev EOS, arī pašlaik viņš man ir lūpām, man viņš ļoti patīk. Svaršu pēc apelsīniem, ne pēc tāds ar apelsīniem vēl fāns garšu. Man viņš ļoti patīk. Viņš ir tāds izsēstāts oranžs, bet patiesībā viņš uz lūpām nav tāds oranžs. Vēl spaldies tā mērķi neizgaņam, domāju, ka tu zini, ka tā esi tu, par ko es tu pašlaik runāju. Es ļoti daudz ēdu nērdus. Tas bija pateicis, man atrodas nezināja, kur bija Amerikā, un viņa man atveda nērdus, kuras es ēdu ļoti daudz. Tur vēl ir ļoti drusciņa palicies, jo es viņu ēdu tā kā ļoti taupīgi, tā teikt, tāpēc, ka es vienkārši mīlu divas ēdienu lietas, ko es šomēr ēdu, un viņas savas desu ļoti dīvainas. Tad pirmā ir netik dīvaina, un tā ir aktimels ar melanēm. Es viņu dzēru ļoti bieži, ir tīpaši vakaros, tā kā pēc vakariņā man ļoti patika viņu kā dzert. Es nezinu, man kā šoktinās, nopietni. Un otrā lieta, kas ir ļoti dīvaina, un to es tā kā uzzināju un iedomājos un sāku ēst, ir bēbīšu barība vai bēbīšu ēdienas, sakiet kā gribiet. Viņš ir ļoti garšīgs, es kad pāris dienas viņu ņēmu skolu līdz, lai ēstu. Man iecienēja tikai vieta, kur bija āboli, banāni un kaut kāds augs mangos, nezinu, kaut kas tam līdzīgs. Un osmans mīnākais bija ar melanēm un
āboliem, ja nemaldos, viņi ir dievs. Es viņus nomēr, es viņus mīlēju. Jā, viņi, kaži, es tagad iedomāju, es tik ļoti sagribās to, jo viņi ir tik perfekti. Un man ļoti garšā, es jums esmu pamēģināt, viņi maksā kaut kur veikalos kādiem 1,20 € tā vienu burciņu ar to bērnu arī, bet viņi ir tik garšīgi, es viņu pielūdu. Šo tēju es vēl joprojām mīlu. Ja vēlaties uzzināt, kas ir par tēju, tad nostiedies manu pagājušo favorītu video klipu, links būs apakšā, bet nu jā, šis ir arī man šomēnes favorīts. Daudz lietoju šo te cover girl skropstu tušu. Pateic to. Jā, es viņu lietoju patiešām daudz. Tā ir cover girl skropstu tušu, kur es nopirku Amerikā, un viņa patiešām ļoti laba, un man ļoti patīk šis te tā kā birstīte, vai kā to sauc? No notikumiem bija viens ļoti milzīgs un kaut kas pilnībā jauns un ļoti dīvains un tā kā es nevaru, bet tiešām bija liels notikums, bet par to būs atsevišķi video kopā ar Kaju un tas tiešām bija ļoti interesanti un ļoti paši, bet par to es jums pašlaik nestāstīšu, jo, kā jau teicu, būs video klips atsevišķi tam. Un tad vēl bija viena ļoti, ļoti, ļoti paša mājaslapa, kuras atradu, ko mēs tas ir Musicaly, un tas ir patiešām kaut kas ļoti forši. Tādā garā, tas ir tā kā dubsmash, bet tas ir daudz pašāks, jo, manuprāt, tur ir daudz lielāka šī izvēle. Tur ir tā kā dubsmashām vairāk tikai tās runāšana, bet tur ir, te ir viss, te ir tā kā vairāki, te ir tik daudz šīs izvēles, kādu aizsīt un doma tāda pati, kad ir ierināta balss un tu vienkārši tā kā runāji, kā tā būtu tavējā. Un es iztāstu mēm šajā te, nu vispār tā, tas tā ikonis, tas šādi te. Un te ir tā kā, kuriem tu seko cilvēkiem, te rādās viņu visi tie tur, nu, Musicaly. Un te ir populārākie, nu visu populārākie. Tad te ir manas pilsētas, tā kā cilvēki, kur taisa no Rīgas, un te ir tā kā mans profils. Ja kas tad man tur sauc alise.m? Mēs laikam bija arī viss no maniem favorītiem un tā visām favorīta lietām. Un ja jūs vēlaties noskaidrot šo te notikumu interesanto, kas bija patiešām kaut kas ļoti interesants un jauns, spiežiet lūdzu like! Un subscribe manam kanālam, jūs vēl tas jauns videoklips. Un tad, laikam ar tālu, līdz nākamajam videoklipam.